Re! Viss ēters ir te! Karu gaitā sakojam līdz arī daudz mūsu stāstu varoņu likteņiem, un viens no viņiem ir karavīrs Sergejs Ieņuks ar savvārdu Latīšu Latvietis. Ar viņu pirmoreiz runājām vairāk nekā pirms 4 mēnešiem, kad viņš ārstējās no ievainojumiem. Pašlaik Latvietis ir atpakaļ ierindā, un ar viņu sazinājās Ilja Kozins. Tu biji hospitālī, tu ārstējies no ievainojuma. Kas ar tevi notika pēdējo vairāk nekā 4 mēnešu laikā? 16. jūnijā izrakstīja no poliklīnikas un atsāku strādāt. Ar ievainojumu, taču darbs ir arī tādiem kā es. Tas ir attālināts darbs uz droniem, snaiperu darbi un tam līdzīgi. Kāda kopumā ir sajūta? Cīņas spars vai arī noskaņojums kopumā gan militāru personām, gan civiliedzīvotājiem? Neko tādu pat aptuveni nevarēja iedomāties. Līmenis ir augsts. Es nezinu, pie kuru valstu dalības mums bija tik stipras cīņas spars tādā augstumā. Katru dienu visi dzīvo uz adrenalīnu, pilda uzdevums, neno kā nebaidās. Pat tie, kuri domāja, ka viņi nevarēs neko darīt un sastings kritiskajā brīdī, pilda visus uzdevumus vaiprātīgā ātrumā, neno kā nebaidās un dara visu maksimāli. Pastāsti nedaudz mūsu skatītājiem par Ukrainas neatkarības dienu. Neatkarības diena, ja neieslīgs detaļās, ir ļoti asiņaina lapuse mūsu valsts vēsturē. Pārāk bieži Krievija mēģināja atņemt šo neatkarību un ar miljonu dzīvību zaudējumiem. Mums neatkarības diena ir nevis vienkārši kaut kādi valsts svētki, bet tās ir mūsu asinis, principi, ideāli, vēlme būt brīviem un mūsu senču piemiņa. Principi, ideāli, želanie būt svabotnimi i pamēķi našich priekach. Kā jūtas tavi cīņu biedri? Ir daudz ievainoto, daudz vairs nav. Taču tie, kuri pilda kaujas uzdevumus, viņi jūtas pacilāti un visi ies līdz galam. Uz ko tu pašlaik ceri visvairāk? Nadieca? Cerēt, vislielākā cerība ir tāda, ka šī asiņainā lapuse ar Krievijas federāciju Moskoviju vai kā tur viņu sauc, ka tā būs pēdējā mūsu kopīgās vēstures lapuse un ka mēs padzīsim šīs nešķīstās būtnes no mūsu teritorijas un mūsu bērniem, mazbērniem un tālākām paudzēm nebūs tik melnu dzīves lapušu un viņi nekaros un nelies savus asinis. Таких чёрных страниц жизни не будут ни с кем воевать, проливать свою кровь.